Iespējams, jā. Mēs neredzam, kādu mazajām varbūt ir izveidot mērķi atņemt valsts. Ļoti iespējams, un tieši tā mazajām, es tā mazajām nejūtu tādu reklāmas kampaņas spiedienu smadzenēm vēlētājiem kādām lielajām, tāpēc domāju, viņi pilnīgi noteikti cērtu, ticu un ir pārliecināti, ka liela daļa ir vienkārši manipulējumi, jo vairāk rādīs, ka balso par mani un tām lielajām, tad balss arī turēs. Jā, arī ir manipulējumi, ir pat pētījumi, kad neatpēc vēlēšanām cilvēkam vecā, par ko jūs nobalsojat, viņš neatcerās. Nozīmē, ka slēmums nav, jā, viņš saprāti ir pieņemts. Pilnīgi sazom iedomājums. Jā, tas ir iedomājums, vai arī, piemēram, kāpēc partijas vienmēr ir pirmo un nobūt, pēc kas būtu ar vēlētāju daļu mazi, bet tie, kur ienāk, paņem to, nu, jā, to jā. Listus čupiņu un paņem pirmo. Ja viņi neiesmukulēties. Jā, Zīles mājās palika ar alkoholu, tā pirmo ņemšana. Labi, tad nogalā mums bija tieši, kuriem bija tā kā, nu, jau lēmums gatavs kārtiem. Tad, nu, labi, tie neatzītāji. Bet tad arī jautājums, tas, kurš palēks, varbūt tagad būtu tās intriģēšanas. Tā kā jūs visi teicam, ka jūs iesiet. Tad tie, kas nepacēla rokas, tad ko tad jūs darīsiet to? Vēl ir laiks. Tad būs tā kā loterijas sēdies, ja ko es būs tad rāpīs vai kā? Es vienu savu valsi. Es vienu spēju sestdienu arī piecelšanu, un es zināšu, kur to lietu. Tā gudri pat, tas ir tāds vienīgi rābūt, jā? Jā. Un ir palieta pārliecība, ka sestdienu arī zināšu. Tā gudri pat nāk sestdienu, jā, jums? Es man vētāju, arī sestdienai vēlēšanu kampaņas jūs iespēdos. Nu, es domāju, tā kampaņa, kas ir reklāmas daļa. Nu, es esmu salīdzinājuši daudz visu tās debetes, ka tu esi un interesēsies par to visu, un mazliet tā informācija diezgan daudz tur galvā ir. Un zilvēja visu tā, tā kā, es tā no tā visu cenšos tā izolēties, to es to periodē, un tad sēdēl arī būs. Nu, nebūs tā, ka kurš piekdienas vakarā vairāk reklāmas nodrīvēs, tas arī sēdēl no rīta būs galvā. Es gribu arī vēl paskatīties tās debates, kas ir šodien un rītā ar to pa Baltijas pirmo kanālu, par to Gordonu, ar Gordonu kodu. Jo, nu, man interesanti, jo viņš ir no, nu, no citas sabiedrības, tas nav no Latvijas, un es gribu redzēt, kā mūsēja, ko viņi darīs, kā viņi teiks, bet jā, es ceru, ka es redzēšu. Un tad izdarīt savu galēju lēmumu, jo, protams, idejas jau ir, bet tur vēl ir svārstās, tur no viena gala uz otru. Vēl, varbūt kāds lasīt partiju programmas vai paņems, nezinu, trīs sarakstus iespējamos un svītros ārā un balsos par to, kur paliek vairāk neizsvītro to vai kaut kā tā. Nu, es savu viedokli balstījos pēc, nu, tas mīnes, es, nu, ir tāds zonāt nedēļas un tur, nu, tā katru nedēļu uzdeļu jautājumu, cik par veselību, par demogrāfiju, par izglītību un par šo enerģiju, alternatīvās enerģijas iegūšanu. Un tur bija paņemts visu partiju, nu, kas pārsniegušas 5% barjeru, nu, pēc tiem aptaujām. Tās programmas, tie punkti, kas ir salikti, un tur pasaka, teiksim, tā partija vispār nav apskatījusi šo jautājumu, ko saka, teiksim, nu, tās citas partijas. Tur sāks, pēc no tā es izēju un arī viņam savu. Principā, tu, ko žurnālists vai žurnāls konkrētais rapo, ko es tiksim, tā arī iziet cauri? Nu, iziet cauri programmam, jāatbildot jautājumiem, spēlēt, tur nav nekas tur izdomāts klāt, jo, nu, kaut kā, jā, tie svarīgie jautājumi, teiksim, kas būtu jārisina nākamajai valdībai. Jā. Es domāju, ka es balsošu par sev zinātu cilvēku. Tu, ko es tā kā privāti pazīsti, un tāpēc es tu balsošu? Jā, es darbojos jauniešu organizācijā. Un valdes priekšsēdētājs ir kandidāja vēlēšanās. Viņš ir jauns cilvēks ar jaunām idejām. Tā kā man iespaido tas, ka es viņu pazīstu. Es zinu to cilvēku personiski, redzu viņu aktīvo pusi, gan arī sliktās puses. Un arī mēģinu citiem dalīties ar savu viedokli, ka varbūt viņiem arī tas liekas, ka viņi arī vēlas par to balsot. Teiksim, viņš pieņems, viņš tiks uz cilvēku saimā un jums nepatiks kaut kādu lēmumu. Tad jūs kā paziņiesiet pie viņu un teiksiet, nu es tev balsoju un tu tagad šitā nobalsoju par tādu lēmumu. Nu nē, nu, tas jau būtu tā kā... Draugi viziju būs. Tas, nu nē, tas... Bet tad tas nav vēlētājs, ka es esmu izteikt viedokli. Protams.
Ja, ja man tas nepatīk, tas jau viņam pateiktu, bet, nu, noteikti. Bet tiek viņam klāt. Te ir gadījums, kad varēs tikt klāt. Nu, vai cik ir dzirdēts, kad ieejot politikā, viss tās draudzības un radnieciskās saites izkurt tā kā nebijušas, jā? Nedod divas ir tīpaši tajos gadījumos, ja viedokļi nesakrīt. Nu jā, draugs atcerās ne pēc nākamajiem četriem gadiem, kur to vēl. Paziņā noteikti nebūs partija, jo tur jau tie lēmumi jau noteikti ir partijas ziņā. Un tā, tas viens cilvēks jau neko 100% nenolēm, manuprāt. Pārējie pagarīs par sestdienu rītu, vai sestdienu rītu? Tad mums ir viena daļa, kas tā kā vēl skatīsies cauri mums un mēdīju saturam un apkopojumu, tad būs tāda, kas pamodīsies sestdienu arī rītu un viņiem atnāks tā, tad ir mums privāti kontakti. Nu, kas vēl mums ir? Ar ko mēs sagaidām sestdienu, no tiem, kuriem nebija tā skaita vīzija, par ko balsot. Ja laiks rādīs. Personīgi es vēlos vēl apskatīties visus vēlētājus, šos te sarakstus CVKLV mājaslapā, kur ir viss šeit uzvārds un viss ir apskatāms, lai gan lielos vilcienos, kā teikt, savu izvēles esmu izdarījusi, lai gan man ir līdzīgi, kā meitenē, kas iepriekš runāja par to lielo partiju un mazajām partijām, un es arī piekrītu šim viedoklim, ka, teiksim, ļoti daudzi negrasās balsot par šīm te nosacīt mazajām partijām, bet no, un arī es iepriekš nebija apsvērusi tādu domu, bet no otras puses, ja mēs vēlamies kaut kādas pārmaiņas, tad ir jābalso par to, par ko nav balsots līdz šim, lai kaut ko tādu sagaidītu. Tad kaut ko jau pieredzīja būt, ja? Jā. Lai gan no otras puses tomēr domāju, ka es nebūšu tik, ar tik optimistisku skatījumu un, kā teikt, palikšu pie tās vienas no lielajām partijām, ko esmu tā kā izvēlējusies. Un tad skatīšu, vēl izskatīšu sarakstu, ko tu izsvītrot un kam pielikt plusu. Mm-hmm. Šeit izskanēja tad tā doma, ka mēdīja tomēr ir viena no tiem, no kuriem jūs arī ir iespēja vērties. Televīzijas debatas, ja, kad tās noskatīsies un tad pieņems savu lēmu, tad ir žurnālistu apkopojums. Vai tas nozīmē, ka lielā, jūs tā kā atzīstat, vai kad mēdījiem ir vārā pār jums arī attiecībā uz šo izvēles izdarīšanu, par ko balsot? Es teiktu, ka ļoti liela. Nu, jo, es pirms tam vispār neinteresējos par politiku, mums bija otrajā plānā. Tas nebija aktuāli, nu, nāca klāt vēlēšanas un visi šie raksti, un tas kaut kā uzrunāja, jo arī tagad varu paglasoties to pašu rādio, ir tik daudz tādas kā reklāmas, par, ne politiski, bet tieši uz to aicināja, ka ej vēlē, ej un vēl, kaut vai tiešām šodien pat pie Eiropas hitu rādio dzirdēju iemeslēju tukšu aploks, un galvenais, nu, visās programmās, visu rēši ir, un mēdī, ne viņu dēļ, es pieļauju, ka es nezinu, neiet, nu tā, nu, vismaz šeit es neatrastos. Tad mēdījis vēl ir tas viens no tiem, ko es teiktu paldies. Es domāju, ka mēdījiem ir daudz lielāka ietekme nekā tām partiju pašreklām. Vismaz, teiksim, mākais personīgi, tā domāju. Jūs piekrītu, bieži tās pašas reklāmas, bieži ir tukšas soliņa. Ja jūs soliņa darīs to un to un to, droši jautājums tām partijām, kuras ir principā valdībā bijušas Saeimā. Kāpēc viņš to nav darījuši līdz šim, kāpēc nav par to tā tik ļoti iestāžu? Tāpēc viņš atkal vairāk tiešām mēdī ietekmē, ko paši tā kā vairāk neekrāk skatu puku. Nē, nu te jau arī, protams, diskutāpus, kas ir, ko mēs saucam par mēdī. Es apskatos CVK mājaslapā, un tur nav nekādas reklāmas, bet tas arī mēdījis. Nu, man šķiet, ka ir īpaši daudz, ko partijas ir zaudējušas. Kopš Latvijā notiek šīs pārmaiņas ar dekoderi, jo, kā zināms, tad ļoti, tas man tā mazliet smieklīgi, bet ļoti tāds liels, kā tāds tā plašs un spētīgs kanāls bija televīzija. Mēs teikt, ļoti liels iedzīvotājs vānis, kam tas vairs, nu, kas vienkārši no tā ir atteikušies. Dēļ šādi iemesli, viņi neredz šīs reklāmas, dažkārt arī neredz debatas un cits raidījums, un tas savā ziņā daudz, vismaz, nu, ko es ir dzirdēts, ka daudz tas motivē tiešām pašiem, bet par vēlēšanām šogad dzirdēts mazāk.
Bet nevis tāpēc, ka viņi būtu sociāli vai citādi neaktīvi, bet tāpēc, ka viņiem tiešām no šie mediji nav bijuši vairs tik ļoti tik spēcīgi tā iet, nu, naredzēti ikdienā fonā tik daudz. Un te arī, man liekas, diskutāba par tām partijām, reklāmām, jo ļoti daudzās reklāmās tiek afišēts tikai viens līderis, vai varbūt divi līderi, vai viens ir zināms, tad šogad mainās tās mazliet sistēma jāgrāk. Tu visos reģionos arī balsot par šo te vienu līderi, tad tagad viņš tikai nu, vienā reģionā parādās, nu, piemēram, tas pats Švērsers vai Dombrovskis, viņam ir konkrēti Rīgas reģions vai kāds Sicinē, un, teiksim, tu vairs nevar Kurzemēm balsot par šo, jo tāpat viņš ieskatītos tur. Nu, tur ir milzīgs pārmaiņas. Un tur to līderi arī, tas, man liekas, ir tāds, varbūt, maldīgs priekšstats, ka mēs redzam partiju un to līderi konkrēti, un mums liekas, ka mēs tagad ievēlēsim to līderi, bet tas jau nav ministra prezidenta vēlēšanas. Tu uzmēr, ka mēs neietekmējam kā vēlētāji. Tas ir, var būt, viņš būs ministra prezidents, ja tā partija nāks pie vārs. To izvēl pa visam, kas cits pēc tam, jā. Tas, nu, tas ir tāds arī, varbūt, tās tā kā tāds māņi, ka mēs tagad skatāmies uz to vienā. Viņš mums tur ietekmē, kā mums viņš liekas tik labs, un tad mēs par visu to partiju balsojam līdz ar to. Bet, nu, tas... Vai tieši otrādi, teiksim, šausmīgas antipātijas par to līderi vedina galīgi nebalsot par šo partiju un vispār neizsver citus kandidātu esamību tajā? Nu, tieši tā, tas ir koncentrēšanās uz to izvirzīto vienu seju partijas, tas var, nu, kļūdīgi priekš, kļūdīgi lēmumu pieņem pēc ar to, ja tas var tikai koncentrējās. Nepareiz policionēja reklāma. Arī jā. Ja, tad man liekas, ka mēs vēlam vairāk par personālajām un nevis partijām. Jā, mēs identificējam partijas ar noteiktiem cilvēkiem. Jā. Es nezinu, kur ir tā problēma, bet es domāju, ka savu daļu jāuzņemās arī medijiem. Jo mediji jau arī it kā par partijām runā caur personālajām. Ja pārsvarā, ja tiek minēta kāda partija, tad no partijas ir 2, 3, maksimums 5 cilvēki. Ja, bet partijā ir daudz biedru, ja daudz politiķu, kas arī ir aktīvi. Ja, un to mēs beigās redzam Saeimā no 100 deputātiem, cik deputātus mēs atšifrējam gan pēc vārdiem, gan arī tīri vizuāli. Nu, maksimums 10%, es kļūdos, varbūt ir vēl mazāk, ja? Man liekas, tas ir tas personālais izvēle vai iedāk. Bieži neraksta par tiem nu, atsevišķiem politiķiem un deputātiem, kas viņiem vienkārši nav parakstīt. Nu nav, tāpēc, kad arī tajā saimā. Bet arī tā ir reklāmā, es domāju, ka... Tie ir tie tukšie vagoni, kad mēs labi varam tiešām iedāk. Maz ir to politiķu. Kur būtu vēst rakstīt? Es domāju, tu vairāk varbūt, nu, ir tieši priekšvēlēšanās, varbūt apstarpēties no personālajām, bet vairāk balstīties uz programmu analīzi. Tas arvien vairāk parādās, jā, un es arvien vairāk dzirdu no cilvēkiem, kad viņi saka, vajadzētu palasīt, ko viņi piedāvā. Ja, nevis kas to piedāvā, bet jau darbības reāli, ko viņi piedāvā. Ja. Un tas bija tāds, man liekas, rops līdz šim, kad netika runāts par tādiem vispārējiem konceptiem, kas tiek pārstāvēti šajā partijā. Bet vairāk, un to mēs redzam arī starp tieši pasaru reklāmā ar šo te es to izdarīšu, es nodrošināšu, ja. Bet kur paliek partija? Man šeit tad pareizāk, kad būtu netik daudz lasīt, ko, nu, to var teikt tam darīt, lasīt, ko soli nākamajiem četriem gadiem, bet paņēmu to, ko solīt pirms četriem gadiem. Pavēl krīz un paslīdz, viņi vienmēr teiks krīz, jā.